Rēzeknē aizvadīts bobsleja testa treniņš, kura rīkotājs ir izcilais bobslejists un treneris Daumans Dreškans. Nākamie bobslejisti tiek meklēti arī attālākos reģionos. Testa treniņš aizvadīts arī Gulbenē, taču abās reizēs jauniešu atsaucība bijusi zema. Uzrādītie rezultāti gan esot labi un turpina Latgales reģionālā televīzija. Vasaras laikā iejusties bobslīsta lomā tāda iespēja tika piedāvāta jauniešiem testa treniņā, kas norisinājās Rēzeknes stadionā. Tiesa ledus trases lomu pildīja skrējieši, bet bobslīja kamanas aizvietoja kerri ar stangas svariem. Potenciālos bobslīstus vērtēja latviešu bobslīs Daumons Dreiškins, kas pašlaik aprauc Latgales pilsētas ar mērķi atrast jaunus sportistus, kas būtu spējīgi nākotnē ieņemt vietu Latvijas bobslīja izlases sastāvā. Izmēģināt savus spēkus ieradā vien divi jaunieši. Mūsu sporta veidā pēdējā laikā diezgan problēmas ar cilvēku resursu. Taisīju pie sevis Gulbenē, atsaucība arī nebija tāpat kā šodien šeit Rēzeknē, jo atnāk daži puiši. Nu, tā ir tā mūsu tā reālā situācija Latvijā, kad šajā paudzē, kas jau tagad tā kā mums vajadzīgie sportisti ir ļoti, ļoti, ļoti jāmeklē. Sportis norādīja, ka šādu izbraukuma testu veic reizi gadā, un jauniešiem tiek piedāvāti tādi paši vingrinājumi, kurus veic pretendenti Rīgā – 30 metru skrējiens un trenažiera stumšana. Lai paveiktu uzdevumu, sportistam jābūt gan fiziski spēcīgam, gan veiklam. Rēzeknietis Roberts šovasar jau mēģināja savus spēkus atlasē Murjāņu sporta skolā. Puisis norāda, ka ar šodienas rezultātiem ir apmierināts, jo tie ir labāki par iepriekšējiem. Pašlaik esmu tās mazliet noguris, jo tomēr tā tačka izskatās, ka ir viegla, jā, bet tomēr galā viņa nemaz nav tik viegla. Es domāju, ka man ir pareiza miesas būve, lai varētu tomēr nodarboties ar to bobsleju. Ir tikai jāstrādā un jāstrādā. Otrs dalībnieks arī Roberts, lai veiktu šo testu, speciāli atbrauca no Ludzas. Puisis nodarbojas ar vieglatlētiku un uzskata, ka ir jāattīstas, un dalība testa treniņā ir lieliska iespēja izmēģināt sevi arī bobslejā. Es biju mazliet pārsteigts, jo domāju, ka būs daudz grūtāk, bet izrādījās, ka nav nemaz tik grūti. Daumans Dreiškins pozitīvi novērtēja jauniešu rezultātus un turpmāk tie tiks nodoti vecākajam trenerim lēmuma pieņemšanai. Nākamo testa treniņu sportists plāno novadīt Daugavpilī. Svetlana Dudarena, Roberts Kalniņš, Latgales reģionālā televīzija.